Ar rezultātu 3-0 tomēr ļauj preč. Dziļāk dodās. Iespēlē kreisā malā spēlējušam Kamešam. Kameš iespēlē soda laukumā. Karlsons nosakts. Sagaidāms jau Liepājniekiem kaut kas bija jāmaina savā spēles taktikā. Pārāk vienveidīgi. Kalns. Iespēle uz Solaņīcinu, tomēr līdz viņam būma nenonāk, un tā ir aiz vārta līnijas. Šeit es Kamešam centrējums. Tājam. Savaļnieks. Savaļnieks centrējums. Kameš. Kameš spēlē uz priekšu. Karls spēles. Pritējums var pagriezties. 7. Edgars Vardā arī staps priedāns. Tomēr bumba joprojām pie Mets. Spēlētāji Mārts Savinovs. Karlsons. Mārts Savinovs labi nos. Uz pa labo malu redzam tur Paulo ar bumbu. Tātad meta iepriekšējā kārtā ar 4-1 izbraukumā. Negarīt sagrāva Jelgavu spēles. Šodien var pagarināt savu nezaudēto spēļu sēri līdz 11 mačiem. Tas, protams, ir fantastisks rādītājs tādai komandai, kas... Jurmā mēdina izmantot visu laukumu plaku. Pašā mača sākumā tika iesist vienu vārtu. Šeit centrējums. No, vēl. Jā, nu, līdz šim jūrmaliekiem vārtos Alas štāvē Pavels Davidovs, bet viņš šodien ir rezervē palicis. Vienu vai varbūt trīs punktus. Šlampe pret Zotovu. Un šlampe bez vēlām grūtījām tie garām. Arī aizsargu. Kaut kāds aktivitātes spēlētāji maiņā notiek arī vieskomandai. Tālu piespēlē tieši adresētu Pihotskim. Taču bumba līdz adresētu. Žuļevs aizmuguris nav. Un mēģinās tik garām. Nē, dodas garām. Ļoti labi nospēlē Mārts Savinovs. Un uzbrukums mēlē Kamkit. Kamkins. Satvienojas Mārts Savinovs. Tagad ir Kamkins.